vārdam latviešu valodā kā kolektīvs. Sākotnēji bija pieteicis citu tēmu, laika trūkuma dēļ sapratu, ka ar to būs grūti tikt galā, un tad nākot dziesmu svētkiem aktualizējās jautājums par dažādiem kolektīviem, par deju kolektīviem, par kora kolektīviem un tā tālāk, un sapratu, ka šī arī ir interesanta un vērtīga tēma, kuru varētu papētīt. Un tāpēc es gribēju paskatīties vēsturē, kas tad īsti ar šo vārdu ir tā vai citādi. Tad būs tāds neliels chronoloģisks pārskats par šī vārda lietošanu un daži secinājumi. Sākotnēji mūsdienās, ko mēs redzam mūsdienās, ja mēs atturam latviešu valodas korpusu jaunāko, tad šeit var redzēt, ka korpusā ir 12523 vārdu kolektīvs lietojumi. Tur nav atšķirami nekādā veidā īpašības vārdu no lietvārdiem, un ja jūs skatīsieties tajās konkordancē, tur, kur ir konkrētie piemēri, tad redzēsiet gan vienu, gan otru lietojumu. Ja mēs atšķiram mūsdienu vārdnīcas, tās, kas ir salīdzinoši jaunas, ja, kuras ir uztverams par mūsdienu vārdnīcām, arī tur atradīsiet gan, redzat, kolektīvs viens, kolektīvs divi, tātad kolektīvs viens vīriešu dzimtes lietvārds, kolektīvs divi īpašības vārds, kuram arī piekļaujas atvasinātais apstākļu vārds. Tāpat arī šajā apvienotajā un apkopojošajā tēzaurā tieši tāpat ir gan kolektīvs viens, gan kolektīvs divi. Tātad gan kā lietvārds, gan kā attiecīgi īpašības vārds jeb adjektīvs lietojums. Pārmetumi par šī vārdu lietojumi ir skanējuši diezgan ilgi, un tie ir atrodami visai sen dažādos trimdus izdevumos. Nu šeit daži citāti. Materiāls pamatā ir izmantots to, ko esmu pētījis no, gan no periodika LV, gan no grāmatu sadaļas, plus vēl daži citi materiāli. Kā redzat, te ir 83. Gada Latvijas laikrakstos visbiežāk lietot vārdu padomi un kolektīvs. Vārds kolektīvs ieguvis ārkārtīgi izplatību Latvijā. Redzat, ārstu kolektīvs, firmas kolektīvs un tā tālāk. Arī jaunākos laikos, tad jau pēcpadomu periodā, turpinās šie pārmetumi par vārdu joprojām lietošanu. Vārds kolektīvs ir svešvārds, bet tas ir adjektīvs, vai kolektīvs vai kopa varētu būt. Tad neskapēc ir pārprasts tas, kas ir rakstīts konversācijas vārdnīcā. Nu, to mēs redzēsim, diezgan grūti pārprast. Un, ka lūk, kolektīvs pat vispār nēsot lietvārds. Ja? Tad tādi pārmetumi, bet tikai nevarot nemaz būt lietvārds. Izskan pat tāds pārmetums. Bet vienlaikus, ja mēs ieskatāmies trimdas presē, tad vārdu kolektīvs mēs tur atradīsim, ja ne ļoti bieži, tad domēr ar konkrētām personām, kas to ir lietojuši. Pēters Aigars, Jānis Grīns, Jānis Ķeniņš, Jānis Bičolis. Ja? Visi šie cilvēki ir lietojuši vārdu kolektīvs. Autoru kolektīvs, plašāks kolektīvs, šķira nācija valsts, nevis kolektīvs, bet kolektīvs rada pārstāvu kolektīvs. Tad vārds kolektīvs kā lietvārds tomēr ir atrodams arī trimdas tekstos. Ja? Nav tā, ka tā tur vispār nebūtu. Tad pagriezīsimies atpakaļ. Tātad jautājums, no kurienes šis vārds nāk. Saprotams, tas nav latviešu valodas vārds. Tas ir aizguvums, tas ir internacionālisms. Un vecāko piemēru, ko man izdevās atrast, tas ir no 1882. Gada. Ja, tepat tā ir tādā saliktenī kolektīvu izstādē ar norautu pirmo daļu. Tas ir kā adjektīvs, redzat, paskaidrojums kopu
izstādē kolektīvs, tad latviešiem nesaprotams šis vārds sākotnēji. Vai vēl viens draudze ir kolektīvs, respektīvi vienkopīgs valsts amata vīrs. Tātad adjektīvs, ja, tas ir pirmie lietojumi no 1880. Gadiem. Jā, vēl citi lietojumi, tātad adjektīvs 1890. Gadi un arī 20. Gadsimta pirmā desmitgade. Nelasīšu tos visus piemērus, tie būs arī redzami. Un kā tāds, kā adjektīvs vārds kolektīvs arī parādās vārnīcās 20. Gadsimta pirmajās desmitgadēs. Nav svarīgi, vai tas ir kā šķirkļa vārds, vai šeit redzat ir kolektīvs lūgums zem šķirkļa kolektīvisms svešvārdu grāmatā vai konversācijas vārnīcā. Tad Latviešu biedrības konversācijas vārnīcā ir kolektīvs jeb kopīpašums, tīri adjektīvs lietojums. Arī tulkojošās vārnīcās, ja Dravnieku divās vārnīcās, redzat vācu latviešu vārnīcā un krievu latviešu vārnīcā kolektīvs, ja tulkot attiecīgie vācu, respektīvi krievu vārdu kolektīv un kolektīvnī. Abos divos ir norakstīts adjektīvs un kolektīvs. Ja nekāda lietvārda šeit nav. Vai vēl precīzāk pat vārds kolektīvs skaidrot, redzat svešvārdu grāmatā 1915. Gadā. Un arī no definīcijas skaidrs, ka tas ir vispārējais kopējs, tad kā īpašības vārds. Bet sākot ar 11. Gadiem, tad drusku vairāk nekā pirms 110 gadiem, parādās vārds kolektīvs pēkšņi kā lietvārds. Redzat, garīgi vadoņi un mākslinieki ir tik kolektīva, iekšēji, ieslēgtā, neapzinātā potenciāla spēka radījums. Tātad kolektīva radījums. Var apvienoties lielākos kolektīvos. Kolektīvs kā paraksts, tātad kā kāda apvienība. Redzam, kas lieto šo vārdu arī pirmā gada desmitā. Andrejs Upīts, Arvets Švābe, Marģers Skujernieks šodien pieminētais. Tātad labi zināmas personības. Tauta kā kolektīvs, no kolektīva vidus, indivīdam būs ar kolektīvu daudz spēcīgas ierosinājumus saņemt. Un tā tālāk. Tad, lūk, bet ko jūs redzat arī to, ka šis vārds tādā visai abstraktā kopības nozīmē šeit parādās. Un tā tas ir 11. Gados līdz pirmam pasaules karam un arī kara sākumā atrodams šādos tekstos. Situācija mainās līdz ar revolūciju un padomju periodu. Tur, kur jau ir izteikti kreisā prese, tur šis kolektīvs no šī abstraktās kopības iegūst daudz konkrētāku nozīmi. Redzam cīņa, 17. Gads, fabrikas kolektīvs tiek organizēts latviešu strādnieku kolektīvs. Tā ir konkrēta ļaužu konkrētu ļaužu apvienību, nevis šis abstraktais. Tiek izvēlēti no kolektīviem. Ja? Tad izpildu nodaļas tiek izvēlēti no kolektīviem. Vienotu darbu skolas kolektīvu pašvaldības projektu izstrādāšana. Atkal, tas ir konkrēts skolas, darbinieku kopums vai kā citādi. Šis bija 17. 19. Gadā parādās, vai nu šie izdevumi ir Latvijas teritorijā, vai arī Krievijas teritorijā, ja tas var būt dažādi. Jo faktiski Latvijā mazāk būs, jo šeit bija vācu okupācija tātad 18. Gadā. Ja mēs pārvirzamies šo padomu turpinājumu uz padomu savienību 20. 30. Gadiem, tad tur tas kolektīvs jau ir ļoti plaši nostiprinājies. Redzat, cik skaists dzejolis dārdu Veseru kolektīvs un laktas pretī atsaucas. Ja? Veseru kolektīvs, kas varbūt skaistāks par šo padomu saimniecības seši artaļi un kolektīvi. Piedalās Centrālās komitejas kluba bijušo aktieru kolektīvs.
programma izpildu kora kolektīvus. Ja, tas, kas mums ir tāds aktuāls arī 2023. Gadā. Un, protams, kolektīvs padomju savienībā 20. Gadu beigās, 30. Gadu sākumā nozīmē kolhos. Tas ir viens pret vienu tam, ko Latvijā vēlāk sauc par kolhos. Redzat, kolektīvs arājas priekšējās rindās. Kur iespējams nodibināt kolektīvu? Rudzutaku kolektīvs nepilda sociālistiskās satvensības līgumu. Un tur tā skaistā bilde, Iļiča ceļš kolektīva priekšzīmīgā cūkopības ferma. Ja? Es tik nesaprotu, vai tas ir tā kā satīriski domāts, vai tādā tiešā nozīmē, cik viņi ir priekšzīmīgi. Ja? Spriest ir grūti pēc šī zīmē. Lūk, tad šādas nozīmes. Un tas viss ir nostiprināts arī leksikogrāfijā. Jāņa Lojas jau šodien pieminētā latviešu krievu vārdnīca. Šis gan ir jau 46. Gada izdevums, bet faktiski tas atspoguļo jau 30. Gada izdevumu, ko viņš sagatavoja vēl būdams padomu savienībā, kur vārds kolektīvs ir tulkots ar trijām nozīmēm. Redzat, šeit ir trīs. Tātad kolektīvs pirmkārt kā lietvārds, tas pirmais ir, otrais ir kolektīvs kā adjektīvs, ja? Un trešais ir kolhos, ļoti skaidri pateikts. Tātad trīs nozīmes. Īpšības, lietvārds, īpšības vārds un kolhos kā specifiska nozīme. Ja? Šī nozīme arī pazūd līdz ar padomi represijām, līdz ar latviešu valodas lietošanas pārtraukšanu padomi savienībā 37. Gadā. Tagad atpakaļ pār robežai uz neatkarīgo Latviju. Neatkarīgā Latvijā tuliņ pēc pirmā padomu perioda, jau pēc Sučkas laika, diezgan bieži mēs redzam negatīvā konotācijā lietot šis kolektīvs, tad tā ir reakcija uz padomu periodu. Pēdiņās var būt komitejas, jeb kolektīvi, skolas kolektīvi pēdiņās. Ja? Teica skolas, kā tanī laikā teica skolas kolektīvs, kurš izvērtās par varu uz vietas atkal pēdiņās. Tātad negatīva reakcija patiesībā ne jau pret šo vārdu, ja, tik daudz, cik pret to, ko tas vārds sevi ietvēra realitātē, ja, ko tas atspoguļo kādu realitātes parādību. Bet vienlaikus vārds tiek lietots arī neitrālā nozīmē. Redzat, Latvijas skolotāju kolektīva domas ir atrodams tur un tur. Ārodbiedrība šūniņas ir fabriku kolektīvi. Palīgā jāaicina nama kolektīvu, valdības vēstnieces, tad Latvijas pagaidu valdību tajā laikā. Neapšaubām, ka liela daļa no šiem izdevumiem, kur parādās vārds kolektīvs, ir ar kreisu ievirzi. Ja? Tas ir acīm redzams. Tad ārodbiedrības izdevumos ļoti bieži varētu būt minēti arī kolektīvu vārds. Par PSRS rakstot, tieši, ja pareizāk būtu, varbūt teikt, par ZPRS, arī tiek minēti šie kolektīvi pēdiņās. Ja? Tas tad šeit, protams, te ir gan satīriska ievirze, gan varbūt arī tīri kā citāts, ja tad to, kā tur sauc. Ja? Kolektīvi sapulces runā par Baltlatvijas stāvokli un tam līdzīgi. Vēl viena tā nozīme, kas bija jau pašā sākumā, parādās arī abstraktā nozīme. Par Raini, piemēram, runājot, ja Rainis diezgan bieži, kur tiek apcerēta Raiņa darbība, Raiņa literārais debums, tiek runāts, ka Rainis pievērš uzmanību kolektīvam, bet ne tikai par viņu. Redzat, izglītības ministrijas mēnešraksts, izdevums kadets, Kārlis Gopers, arī labi zināms darbinieks tieši tāpat runā par kolektīvām nepieciešamām īpašībām, par kolektīvu locekļiem. Bet kā es saku, tādā abstraktākā nozīmē. Interesanti, ka runājot par teātru un mūziku, kolektīvi ir ļoti populāri arī tajā laikā. Operas kolektīvam pateicamies par darbu simfoniskā orķestra kolektīvs, jauns orķestra kolektīvs un tam līdzīgi.
Tad tajā vidē šis vārds ir populārs, kā to var saprast. Ir arī kritika, ja parādās vienu izdevās tiešu kritiku par vārdu, ko ir rakstījis Juris Plāķis, analizējot Kāļa Dziļlejas Latviju daļliteratūras hrestomātiju pamatskolai. Un tur viņš vienā tajā piezīmē raksta, kolektīvs ir adjektīvs, substantīvs ir kolekcija. Bet tā ir arī vienīgā šāda veida piezīme, ko izdevās atrast. Faktiski, to piemēra ļoti daudz, nebija tik daudz laika, lai katru apskatītu, protams, bet skatoties vēl pa gadiem, uzmetot tā pa 5 gadiem 30. Gadā, varbūt apzinīgs kolektīvs, pašdarbības kolektīvs, visiem kā vienam, kā kolektīvam jārūpējas. Vārdu kolektīvs ir lietojis, piemēram, Marta Grimma, ja, Enzelīni, kādreiz jau sievi, Jānis Veselis, Zenta Mauriņa, Antons Austriņš, Augusts Tentelis 30. Gadā, 35. Gadā, Pēters Ērmanis, Līgotņa Jēkabs, Jūlijs Auškāps, arī ministrs. Redzam, konfekšu, un te pat tādu, kā Ķūzes konfekšu fabrikas strādnieku kolektīvam kritus lielā prēmija. Ārstu kolektīvam jābūt nomodā par savu kolēgu darbiem. Nu, un tas laikam bija Pētera Ērmaņa, un tad Aitas, šis abrīnojumais kolektīvs, kas tik cieši turas kopā. Varbūt pievērsāt uzmanību, ka vārds kolektīvs, tad tiek rakstīts ar vienu L, tad ar diviem, pirmkārt ar diviem, tad pāriet uz vienu, tad atkal, tad, kad 30. Gados seko šī Enzelīna ierosinātā tuvināšanās orģināla valodām, tad atkal pāriet uz diviem. 39. Gadā atkal uz vienu, ja, tad līdz ar šīm vēsmām mainās tā rakstība. Un arī 39. Gadā redzat, piemēram, Alfreds Bēziņš, arī vēl viena prominenta persona, arī runā par kolektīvu, par māksliniecisko kolektīvu no Lietuvas Mēnoja Šupiņīs, kas ir opera dziedātāja biras vadībā ieradies. Lūk, dažādi šādi kolektīvi tāpat nepārtraukti rēgojas latviešu presē. Un tagad, lūk, arī mūsu konversācijas vārnīca, ko gribējām redzēt, ļoti grūti pārprast. Divas šķirkļi kolektīvs, kopīgs, kopējs, vispārīgs, vispārējs, sakrāts, tad adjektīvs, kolektīvs, kopējām interesēm apvienot personu grupa. Skaidrs lietvārds, ja? Un apakšējā piezīme, ko mēs jau runājam par padomu savienību, SPRS par kolektīvu sauc arī kolhozu skatu. Tātad tas ir konversācijas vārnīcā. Svešvārdu vārnīcā, ko sastādījis Eduards Ozoliņš un rediģējis ar citu Jānis Enzelīns, lūdzu kolektīvs kopa vienība. Tātad arī kā lietvārds. Lūk, tātad šādi mēs redzam, ka vārds kolektīvs pastāv neatkarīgās Latvijas laikā. Tiesa, tā lietojums ir galvenokārt saistīts ar nekonkrētu personu grupu, saistībām ar diezgan tādu šauru, tad tas būs vairāk uz šiem mākslinieciskiem kolektīviem. Tad, kad nomainās situācija, padomi okupācija, tad mēs redzam pilnīgi citu ainu. Te sākās šie kolektīvi uzplūdi. Un tad, lūk, ir šie konkrēto iestāžu kolektīvi, parādās veikala kolektīvs, veseli kolektīvi, ģimnāzijas kolektīvs, Latvijas kokvilnu kolektīvs. Sevišķi man patika šis citāts, ka Biedrina Duškina atceras jauku ekskursiju, ko Madonas ģimnāzijas kolektīvs toreiz veicis padomju varas atvēlētā vagonā. Nu, ja tas būtu pēc 41. Gada vasaras, tad to varētu attiecināt tā kā uz deportācijām, ja, ka tā būtu ekskursija padomju varas atvēlētā vagonā. Ja, nu, tas ir drusku ātrāk, tad acīm redzot, tas ir bijis kāds izbraukums tikai, bet šis padomju varas atvēlētais vagons ir tāds ļoti skaists tēls. Un tad ir pilns ir teātra kolektīvi, fizkultūras kolektīvi, fabrikas kolektīvi, strādnieku kolektīvi, pionieru kolektīvi, dinamo kolektīvi, ja? Un tad šie čum un muģ visi raksti no šiem dažādiem konkrētiem kolektīviem, šeit mēs redzam. Ja? Tiklīdz ienāk Vācu karaspēks, situācija atkal strauji mainās. Un kolektīvs tiek vērsts, šis vārds bieži tiek runāts, atgriežoties uz šo padomu periodu. Redzat, par skolu, kritiku par to,
kas nu skolā tur ir noticis, kas tur ir bijuši dažādi pulciņi un dažādi kolektīvi. Aģit kolektīvs, red kolektīvs un fizkultūras kolektīvs. Tātad te jau mēs redzam šo atgriešanos pie negatīva, negatīvas konotācijas ja, šim vārdam. Maskavas varasvīri noziedzīgais kolektīvs, komunistu valdīšanā aktīvs Jelgavas ādu fabrikas kolektīvs un tā tālāk. Retumis krietni retāk tomēr parādās arī tādā neitrālā nozīmē, varbūt par skolotāju kolektīvi, darba vietu kolektīvi, pat par Vāciju runājot, par kādām kopmītnēm ir runa, ka tām strādniecēm jāapsūlas iekļauties kolektīvām, padoties kopmītnes kārtībām. Tad arī šis neitrālais lietojums. Un, jā, un tieši Vācijas okupācijas laikā tad arī iznāk vairākas tādas nozīmīgas vārnīcas. Viena no tām, došiem, varbūt vissvarīgākā, nozīmīgākā ir latviešu valodas pareizrakstības vārnīca, kas iznāk 2042. 44. Gadā, un pēc tam trimdā tiek daudzkārt atkārtot izdoti, saistīt ar gan Jāņa Endzelīnu, gan ar Velts Rūķis, Draviņas vārdu. Kā redzam, tajās arī ir kolektīvs, gan kā adjektīvs, gan kā substantīvs. Ja, pirmajā izdevumā tur ir tikai kā daļa, ja aizkolektēt, atsevišķā šķīkļu vārdiņā ir 44. Gadā. Un arī Eduardu Ozoliņu sakārtotajā Latvijas pāciskajā vārnīcā, kurā ir skaidri rakstīts, ka to manuskriptu ir akceptējis profesors Jānis Endzelīns, ir kolektīvs, kas tulkots kolektīvs divi, das kolektīvs. Tad šajā nozīmē das kolektīvum būtu šis kolektīvu vārds, ja, kā gramatikas termins. Tad seko otrā padomju okupācija, un te nu, protams, manas rokas, un jebkura rokas būtu par īsām, mēģināt pārskatīt visu šo materiālu. Es tikai paskatījos, cik dažos konkrētos gados ir atrodama piemēra periodika LV ar vārdu kolektīvs, šeit nešķirojot. Pat ne piemēra, bet to, ko uzdod periodika LV, viņi neuzdod absolūti visus, tas ir pilnīgi skaidrs. Redzat, kā pieaug, ja, pa 5 gadiem šis kolektīvu daudzums no kādiem 4045. Gadā līdz tur pat 33 1980. Gadā. Tad kolektīvi ir pilna un pārpludināta padomju laika prese. Es paskatījos tad tikai vienu laikrakstu numuru, izvēlējos Rīgas balsi, kas ir tomēr tā kā pilsētas laikraksts, tur bieži arī reportārs un apraksts par dažādiem uzņēmumiem, tad tur ir dažādi kolektīvi. Nu, kaut vai, lūk, tad 15. Maijas 80. Gadā, šeit ir liels daudzums dažādu uzņēmumu kolektīvu, rūpnīcas kolektīvu, apvienības kolektīvu, kolektīvu pārstāvju konference, kolektīvu ziņojumi, kantora kolektīvus, katras kolektīvus, ražotāju kolektīvus, un fizkultūras kolektīvus. Tad šo kolektīvi ir ļoti daudz un dažādi. Interesanti arī šī pēdējā lapa, zināt, līdzjūtības, kur bija. Līdzjūtības sistemātiski izsaka kolektīvs, ja? Nevis kādi konkrēti cilvēki, nevis darbinieki vai darba biedri, ja? Bet tas ir kolektīvs, kas izsaka. Latvijas stikla kolektīvs, apdrošināšanas pārvaldes kolektīvs, celtniecības pārvaldes kolektīvs, bāzes kolektīvs, radiorūpnīcas kolektīvs, veikala kolektīvs un vēl citi kolektīvi. Vienā vietā tikai dēls vedekla, bet tas ir tā kā ziņojums, ja tas ir sludinājums. Nu un arī šeit Ukrainas PSR nopelniem bagātais kolektīvs, tad kā goda nosaukums šajā sludinājumā par koncertu. Tad tāds izskatās šajos 80. Gados, tas kolektīva lietojums. Un, protams, tas viss atspogļojas arī padomu laika leksikogrāfijā. Varbūt šis viss izsmeļošākais un arī paskaidrojums, ko tad tas kolektīvs īsti nozīmē, ir lūk Latvijas padomu enciklopēdijā šķirtlīgi kolektīvs, kur ir īpaši akcentēts ne tikai šī lingvistiskā nozīme, bet tieši šī sabiedriska politiskā nozīme.
ka lūk, tā sociālistiskā sabiedrībā ir relatīvi stabila sociālā pamatgrupa, kuras locekļus vieno kopīga vieta un uzdevuma sabiedrībā, kopīgas sociālpsiholoģiskas iezīmes. Galvenie sabiedrībā ir darba kolektīvi, kur vidū svarīgākai ir ražošanas kolektīvi. Nozīmīga vieta sabiedrības attīstībā ir politisko un sabiedrisko organizāciju kolektīviem. Un katram sociālistiskās sabiedrības locekļiem ir iespēja piedalīties vairāku kolektīvu darbībā, darba, sabiedrisko organizāciju sadzīves kolektīvi. Un tā tālāk. Un tā tālāk, tātad, lūk, šeit ir akcentēta tā sabiedriska politiskā nozīme šim vārdam, šī konotācija specifiskā. Un tas pats atspoguļojas arī padomju, latviešu padomju leksikogrāfijas vainagojumā, latviešu literārās valodas vārnīcā, protams, īsākā formā, ja, un neizvēršot šo politisko konotāciju, bet tomēr, kā lietošanas piemēros, mēs redzam partijas kolektīvas, fabrikas kolektīvas, kolhoza kolektīvas, skolas kolektīvas, klases kolektīvas, ģimenes, kora kolektīvas, komunistiskā darba kolektīvas. Ja? Šis goda nosaukums kolektīvas, kam piešķirts šāds nosaukums. Lūk, tā tas izskatās atpakaļ drusciņ padomi laika materiālos. Pirms nobeidzot, es atvēru arī Vācu Duden vārnīcu gan drukātā, gan arī šeit digitālā veidā, tātad online versijā. Das kolektīv arī tur ir tieši tāpat, ja, kā lietvārds. Un arī šeit redzam, te ir gan tās pirmā nozīme ar divām apakšnozīmē, tā cilvēku grupa, kas kopā dzīvo vienā kopienā, un tad tie, kas kopā strādā, arī tulkots ar vārdu team, paskaidrots. Un tad ir speciāli otrā nozīme, redzat, socialistiskajās valstīs parasti. Lūk, šī darba vai produkcijas kopa vai kopība. Ja? Tad šis kolektīvs, kas faktiski atspoguļojas pamatā, lūk, padomi laika presē. Un, protams, ka tas nāk no Vācu, no Krievu kolektīvu. Un savēlkot kopā, tad kā redzējam, adjektīvs kolektīvs. Latviešu valodā parādās jau no 1880. Gadiem. Bet vismaz kopš 1911. Gada tas ir arī lietots substantīvu funkcijā. Sākotnēji un arī Latvijas neatkarības gados, tam ir galvenokārt visai abstrakta nozīme, ko varētu apmēram izteikt kopējām interesēm apvienot, saistīta persona grupa, kopa vienība. Padomju sistēmā tas iegūst konkrētāku un politizētu nozīmi vienā iestādē uzņēmumā vienībā apvienot persona grupa un PSRS 20-30. Gados arī kolhos. Un faktiski tikai šī politizētā lietuvārdu kolektīvas nozīmes daļa uzskatām par īstu sovietismu, no kā tad arī būtu jāvairās mūsdienu lietojumā, bet ne no vārda pilnībā, jo mēs to nevaram izsvītrot no latviešu valodas. Bet tieši atsacīšanos no tā, tad būtu arī latviešu valodas nosacīta dekomunizācija. Paldies par uzmanību.